Viens no Putina galvenajiem naudas makiem Arkādijs Rotenbergs daļu savu aktīvu noformē uz kādas Latvijas pilsonas vārda. Oligarhi Rotenbergi kontrolē arī Latvijas firmu Imni caur Kipras offshoriem, caur ko īpašnieku ķēde ved gan uz māju Austrijā, kas dāvināta vienai no Putina meitām, gan arī uz šo īpašumu Latvijā Priedkalnē. Oligarhiem Latvijā ir savi emisāri, kas starptautiski tirgojas ar vērtspapīriem, nodarbojas ar auto līzingu un hipotekāro kreditēšanu. Tas viss palīdz apiet sankcijas un veikt pirkumus Eiropā. Tā secina The Insider. Kā izrādās, tuvākie Vladimir Putina draugi līdz pat šim brīdim Latvijā pārvalda aktīvus. Te biznes ir daudziem Krievijas militāriem uzņēmējiem, dzīvo Putina un vienotās Krievijas fani. Bez tam izdevums vērš uzmanību arī uz Jūrmalas īpašumiem. Tur bijušajai Krievijas domas deputātei no vienotās Krievijas Tatjanai Krivenko un viņas vīram Valērijam Fokinam, neraugoties uz nesamaksātiem parādiem, dzīvoklis ar vien vēl ir īpašumā. Māju Jūrmalā pieder arī Krievijas drošības padomas vicepriekšsēža Dmitrija Medveģeva, bijušās preses sekretārs Natālijas Timakovas ģimenei. Izdevums norāda arī, ka Krievijas gāzes milzis Gazprom ar vien vēl gūst pēļņu Latvijā. Rietumu bankas mazākuma akcionāros ir Krievijas pārstāvi, kas ražo kara kuģus un citus militārus pasūtījumus. Arī, ka Latvijas firmā Fiber Optical Solution ir akcionārs, kurš saistīts ar ieroču ražošanas uzņēmumiem, ka Rīgas elektromašīnu būves rūpnīcā akcionāru vidū ir militāri kriminālie oligārhi Iskanders Mahmudovs un Andrejs Bokarevs. Un pēc izdevuma The Insider iegūtajiem datiem Rīgas rūpnīcas produkcija tagad nonāk Krievijā ne tikai pa tiešo, bet sankciju ierobežojumu gadījumā pa apkārtceļiem caur Turciju. Eiropas sankcijas ir tālu no ideāla. Piemēram, tie paši Bokarevs un Mahmudovs ir pakļauti ASV sankcijām, bet ne Eiropas. Ir ļoti daudz trūkumu Eiropas sankciju politikā. Tai skaitā, jo šeit vajadzīgi konsolidēti lēmumi. Un kāda valsts, piemēram Ungārija, var bloķēt kādu nonākšanu sankciju sarakstā. Attiecīgi Latvija it kā neko nevar izdarīt. Bet mēs zinām piemērus, kad nacionālās valdības principā, kad ir saskārušās ar šādām problēmām, tad tās ir risinājušas. Es vienmēr minu Polijas piemēru. Un viņi, piemēram, ieviesa savas nacionālās sankcijas. Sākumā pēc būtības varēja kaut kādus uzņēmumus nacionalizēt, veikt piespiedu izpirkšanu, meklēt jaunu īpašnieku. Latvijas valdībā savukārt atzīst, ka situācija pastāvīgi tiekot vērtēta, taču par iejaukšanos aizdomīgā biznesā vairākas liecas uz Eiropas līmeņa nevis nacionāliem risinājumiem. Tam jābūt pamatojumam, nu, ja tā prece tāda, kas var palīdzēt kaut kādā veidā kara darbībai, protams, tad mēs varam doties un pieņemt sankcijas, līdzīgi kā mēs to izdarījām ar mangānu rūdu, mēs panācām ne tikai to, ka tas neceļots ar Latvijas ostām, bet to, ka tas vispār neceļos turien, jo bija aizdomas par to, ka tā ir duālās pielietojumības prece. Tiklīdz tas ir par duālo pielietojumību vai tādu, kas ir uz militāro jomu, tad jau tur mums mehānismus ir rokā, ko mēs darām. Ja tas tāds nav, nu, tur ir kārtība kādā veidā izvērtē to, vai tas ir vai nav. Ja tas nav, tad būs diezgan grūti pieņemt kaut kādas tādas lēmumus. Tomēr arī pie jauniem priekšlikumiem valdība turpinot strādāt. Udita Krenbēga, Aļona Borisova, Igors Tūns, Latvijas televīzija.